Jurim Žižkūnam, Situ 17. novembris un 10. vietā. Tagad Open klase, Open hobby klase, kurā startēs 4 Latvijas pārstāvji un jābrauc ir 8 minūtes plus 1 aplis. Open hobby klasē kvalifikācijas braucenā ātrāku apļa laiku uzrādīja Kalvis Skrasiņš ar 122. numuru, 3. ātrākais bija Kārlis Vinītis. Viimane palk vedas alt raisk. Tad aile vaatas.